Immortals Fenyx Rising ir jaunatklātās pasaules action spēle, kuras pamatā ir sengrieķu mīti. Šī spēle, kurā Ubisoft apvieno elementus no savas Assassin's Creed sērijas un Nintendo izdotās The Legend of Zelda Breath of the Wild. No Zeldas spēles Fenyx Rising izstrādātāji aizņemās pat vairāk nekā no Assassin's Creed. Taču šajā faktā, vismaz es, nesaskatu nekā nepareizi. Bija svarīgi pareizi īstenot šīs idejas. Vairākas lietas Immortal izstrādātājiem izdevās gūt panākumus, lai gan Zeldas būtību viņiem aptvert neizdevās. Kā rezultātā ir sanākusi labā atklātās pasaules piedzīvojuma spēle ar smieklīgu stāstu par varoņiem un ļaundariem no sengrieķu mītiem un daudzām, ļoti daudzām mīklām. Šodien tad par to arī parunāsim, kur izstrādātājiem izdevās gūt panākumus un par kādu īsti Zeldas garu es te runāju. Ar jums ir Andris, un šis ir Immortals Fenyx Rising apskats. Ir spēles, kas izskatās pēc multfilmām, bet idejiski tās ir dramatiskas un ārkārtīgi dziļas. Immortals Fenyx Rising, diemžēl, nav viena no tām. Tā visos aspektos ir ļoti viegls piedzīvojums uz pasakainas salas, kur dzīvo sengrieķu dievi un pusdievi. Dzīvo īstenībā varētu būt skaļi teiks, viņi drīzāk izdzīvo. Iemesls tam ir, ka salu pārņem Tifons, spēcīgs milzis, kas ir Tartars, ne mērcis, bet gan pazemes valdības radījums. Dievi un visiem labi pazīstamie sengrieķu mītu varoņi centās viņus sakaut, taču cīņu viņi zaudēja. Un tagad visas cerības ir uz galveno varonu vārdā Fēniks. Šajā stāstā nav atklāsmi vai dziļu domu. Nemirstīgo pasauli vienkārši apdraud liels un briesmīgs milzis, kurš apmetās savas centrā, kur atrodas vārtu Tartaru. No kurienes milzis laiku pa laikam parādās un draud iznīcināt visu dzīvo. Galvenā varoņa uzdevums ir izpētīt 5 lielās salas teritorijas, iegūt citu varoņu un dievu atbalstu, sniedzot viņiem kāda veida palīdzību, un tad kopā ar tiem padzīt Tifonu. Fēniksa stāsts ir pasniegts kā kārtējā leģenda, kurus Zeusa un Prometejs pavada ar savu narratīvu no aizkulisēm spēles laikā. Viņi daudz joko, izturās pret visu notiekošu ar humoru, bieži strīdās un pārtrauc viens otru, un parasti uzvedās kā Disney multfilmas Herkules varoņi. To pašu var teikt par Fēniksu un visiem, kurus viņš satiek piedzīvojumu laikā. Spēlē ir daudz joku ar un bez iemesla, taču par laimi tas iekļaujās visas spēles kopējā noskaņojumā. Galvenais ir no paša sākuma apzināties un pieņemt faktu, ka šī ir komēdijas multfilma. Tad arī nebūs lieku cerību, atliks tikai pasmieties un izbaudīt gaišo un smieklīgo stāstu par karikatūras cienīgu ļaunumu. Manā gadījumā tas ir tieši tas, kas ir vajadzīgs šajā, ne tik gaišajā laikā. Nedaudz humora, smieku un visādu pozitīvu emociju izraisošu notikumu. Ar spēles izstrādi nodarbojās tā pati komanda, kas veidoja Assassin's Creed Odyssey. Taču jaunā spēle savā struktūrā nebūtu nav līdzīga sērijai par slepkavām. Spēlē nav dialogu ar izvēles opcijām un vispār citu pierastu RPG elementu. Nav arī pilsētu, kuras ir pilns ar NPC, ar kuriem var tērdzēt brīvā laikā. Cilvēkiem, kas vēlās šādu pieredzi, ir pavisam nesen iznākusi Valhalla. Ierasto Ubisoft lietu vietā spēlē ir 5 lielas savas reģionu, neskaitot Tartaras vārtus, kas ir pašā centrā, un mazo tremiņu savu pašā sākumā. Uz tiem ir seno grieķu dievu statujas, kas kalpo kā punkti, no kuriem var paskatīties apkārt un kartē atzīmēt intereses vietas. Katru no reģioniem pārvalda viens no dieviem, un lai izpildītu sižetu uzdevumu kādā noteiktā apgabalā, ir kaut kā jāpalīdz panteonu pārstāvim. Piemēram, mūžīgā pavasara ielēja ir Afrodītes reģions, un viņas problēma ir tāda, ka Tifons viņu pārvērta par koku. Tagad tavs uzdevums ir atgriezt viņu iepriekšējā formā, vai Hefesta zeme, kur atrodas sen izdzisusi smēde. Tās atgriešana darba kārtībā arī ir Fēniksa uzdevums. Ceļojumu pa kādu no apgabojiem tomēr labāk sākt ar uzrāpšanos uz attiecīgā dieva statujas. No tās varēs apskatīt visu apkārtni un izmantojot īpašu režīmu,
atzīmēt sev visus noslēpumus, lādes, mīklas, dārgumus, kapens un resursus, kas būs nepieciešami turpmākai personāžu attīstībai. Nodarbība, atklāt sakot, ir nepārāk aizraujoša, jo jūs varat 5 minūtes reāla laika stāvēt statujas augšpusē, nodarbojoties ar pikseļu medībām un meklējot intereses punktus, balstoties uz kursora vizuālām izmaiņām. Teikšu tikai to, ka Assassin's Creed sinhronizācijas mehānika ir daudz, daudz ērtāka. Atsevišķi gribu pieminēt mīklus, spēlē to ir daudz. Dažas atrodas pussagrivušos tempļos, vēl viena daļa atrodas Tartarusas kapenēs, analoģiski svētnīcām no Breath of the Wild. Dažas atrodas alās vai vēl kādā labi paslēptā vietā. Tad vēl ir pārbaudījumi, kuru laikā ir nepieciešams, piemēram, izšaut kontrolējumu būdu caur vairākiem gredzeniem vai atskaņot melodiju uz milzīgas arfas, kuru var dzirdēt vienā no daudzajām mazajām arfām, kas izkaisīts visā spēles pasaulē. Īsāk sakot, jūsu galvenā aktivitāte Phoenix Rising ir sižeta uzdevumu pabeigšana, mīklu risināšana un izaicinājumu izpildīšana, kā arī dārgumu, leģendāru aprīkojumu un visu veidu resursu atrašanu savu varoņu turpmākajā attīstībai, un, protams, cīņas ar pretiniekiem. Tās šeit arī netrūkst. Tartara kapenes ir tikai viens no vairākiem elementiem, ko Ubisoft acīmredzot noskatījās iepriekš minētajā Zelda spēlē. Runa ir par atsevišķām lokācijām ar mīklām, kur Phoenix pārvietojās no atklātās pasaules un kur tas tiek galā ar vairākiem izaicinājumiem vai uzdevumiem. Kapenes izskatās lieliski, bet tās apskatīt īsti nav laika, jo tās ir pilnas ar izaicinājumiem. Vienā vietā ripini akmens bumbu uz pogas grīdā, citā pārnes vajadzīgo objektu, pēc tam izšauj no loka pa svirastīpa pogu, kas paceļ dažas platformas, un ja neesi iekritis bezdibenī, cīnies ar ienaidnieku grupu. Protams, nevienmēr tieši šādā secībā un nevienmēr tikai šādas darbības, bet manuprāt ir saprotams šādu kapeņu iziešanas princips. Tās pat tiešām ir vienas lielas mīklas lokācijas, kuru laiku pa laikam var cīnīties ar monstriem un atrast jaunus dārgumus. Bez šī visa, Immortals ir spēle ar pilnīgi brīvu kustību, proti, Phoenix var uzkāpt un nokāpt jebkur. Tas nav nekas neparasts, galu galā visas Assassin's Creed ir tajā pašā lauciņā. Šeit ir interesants cits fakts, ka Phoenix Rising galvenajam varonim ir izturības skala, kas tiek patērēta ieskaitot kāpšanu uz jebkurām stāvām virsmā. Un šī skala tiek parādīta blakus personāžam kreisajā pusē, tieši tajā brīdī, kad viņš kāps pa kādu virsmu. Ja šī skala izbeidzās, Phoenix nokritīs, taču to, protams, var papildināt ar dzirām. Un kā tad viņš tiek lejā no tā augstuma, uz kur ir uzrāpies? Uz spārniem! Vienkārši planējot, kā Links ar planeri. Un tas, protams, prasa arī izturību. Kaut arī tas ir dīvaini, jo spārni ir burvju un, kā tie var nogurt. Atšķirību no Zeldas arī ir piepiekuši, un pati galvenām būtu daudz krāšņāka kaujas sistēma, kas ir pilna ar palēninājumiem, efektīgiem kameras rakursiem un vēl lērumu lietu, kas paaugstina to wow faktoru. Neskatoties uz to, nav iespējams ieteikt Immortals Phoenix Rising ikvienam, kurš vēlās no tās iegūt Legend of Zelda Breath of the Wild pieredzi, jo Immortals spēles autori ir palaiduši garām Nintendo spēles būtību. Vai arī viņi vienkārši nevēlējās iedzināties konceptā? Ļaujiet man paskatot, par ko es runāju. Breath of the Wild ir piedzīvojums vārda tiešajā nozīmē. Spēle bez skaidriem starpmērķiem un posmiem. Jūs varat vienkārši doties jebkurā virzienā un atrast kaut ko interesantu. Lielā mērā piedzīvojumu garu iekš Zeldas pastiprina unikālās mehānikas. Tostarp laikapstākļu ietekme uz spēli, spēja gatavot jebko pie uguns un uzlabota interaktīvā spēles daļa. Immortals tā visa vienkārši nav. Tajā esošā kaujas sistēma, manuprāt, krāsa atšķirās no tā, ko piedāvā The Legend of Zelda.
Fēnikss ir mītisks varonis, kurš glābi sengrieķu dievu pasauli, un viņam ir vesels lērums ar maģiskām prasmēm, kuras var izmantot cīņā pret monstriem. Viņš var pievilkties pie pretiniekiem, izmantojot kaut ko līdzīgu pātagām. Liek šķēpiem izlīst no zemes un sita zemi satricinošiem sitieniem. Pamatā zobenu sitieni ir līdzīgi tam, kā cīnās Links, taču kombinācijā ar īpašiem spējām Fēnikss Rising kaujas sistēma atgādina Slasher. Šajā spēlē jūs varat pievilkties pie lidojošie naidnieka, izdarīt vairākus sitienus, izvairīties no atbildes uzbrukuma, pievilkties ar pātagu pie kāda cita ienaidnieka un pabeigt visu kombināciju ar spēcīgu AOE triecienu. Tas viss, protams, arī patērēs jūsu izturības skalu. Cīņas spēlē izskatās daudz iespaidīgāks nekā Breath of the Wild, tieši visu veidu spēju un milzīga daudzuma krāsaina efektu dēļ. Un galvenais ir tas, ka neraugoties uz karikatūras mākslu un kopumā diezgan naivu stāstu, Fēnikss Rising ir diezgan grūta spēle. Pietiek vienu reizi aizmirst, ka tie tur cerberi ar medūzām ir bīstami pretinieki un drīz vien skatīsieties uz ielādes ekrānu. Liela uzmanība spēlē tiek pievērsta personāžu attīstībai un aroda sistēmai, kas balstīta uz dažāda veida resursiem. Tātad, lai paaugstinātu izturību, ir vajadzīgs zeves zibens, ko Fēnikss saņem par Tartarusa kāpeņu iziešanu. Visu veidu ogas un augi tiek iztērēti dziru sagatavošanai, piemēram, dziedināšanas, izturības atjaunošanas un nodaroma bojājuma palielināšanas dziram, kā arī to efektivitātes uzlabošanai. Spējas var uzlabot ar Harana monētām, kas savukārt ir atlīdzība par izaicinājumu izpildu. Veselības rezerves palielinās apmaiņā pret ambrozijas kristāliem. Tos var atrast visā pasaulē. Ieroči uzlabojās ar daudzkrāsainiem akmeņiem, ko iegūstat no lādēm. Interesanti ir tas, ka iepriekšējo rindkopu izvilkt no konteksta varētu izklausīties, ka runa ir par kādu uz grinda balstīto mobilo spēli. Taču spēlējot Fēnikss Rising, visu šo resursu apjoms tik ļoti nekrīt acīs. Turklāt viņi visi savācās procesā, vai pa ceļam no punkta A uz punktu B. Neviens un nekad neliek apzināti iet un tos vākt. Starp citu, Immortals ir pašiem savs iekšējais spēļu veikals, tāpat kā visās modernīgās Ubisoft spēlēs. Tur jūs varat iegādāties kā parasti aprīkojumu un cita veida kosmetiku. Smieklīgi taču ir tas, ka veikals tiek iekļauts spēles pasaulē. Veikalu pārvalda Hermes, viltības, tirdzniecības un zādzības dievs. Laikam ar pašironiju spēlē arī viss ir kārtībā. Immortals Fēnikss Rising ir krāšņa un ar mīklām pilna piedzīvojuma spēle ar aizraujošu cīņas mehāniku, kurai ļoti trūks tā, kas ir spēlē, no kuras tika ņemta galvenā iedvesma – Genshin Impact. Tas ir slikti, bet tikai tad, ja vēlies iegūt tieši Zeldas pieredzi no Immortals. Bet, kā jau teicu, tam nav jēgas. Ja šajā drūmajā laikā vēlaties izspēlēt kādu jautru piedzīvojumu, kas balstīts uz sengrieķu mītiem, Fēnikss Rising tam ir lieliski piemērots. Noteikti uzlabos jums garīgo un gandrīz noteikti neliks jums vilties. Paldies, ka skatījies! Ja video patika, spiedi patīk! Ja gribi redzēt vēl, spiedi abonēt! Bet ja gribi būt droši, ka nepalaidīs garām nevienu no mūsu video, spiedi uz zvaniņu! Novērtēsim, ja atbalstīs mūsu iekšu Patreon. Paldies tiem, kas to jau dara. Viņus tu var redzēt uz ekrāna. Un ja vēlies piebiedroties, atceries, ka Patreonā mums ir jauns piedāvājums, ir iespēja tikt pie T-kreka un krūzītes. Noteikti iemetāts. Vēlreiz paldies, arī jums bija Andris un uz drīz tikšanos sidequest.lv.